tas nešķirs. Tā kā, lai kura komanda šajā vakarā pievienotos Jelgavai, domāju, ka finālā nebūs viegli, jo īpaši. Ar Spasjoniku un Svipstu šķiet Kašinkovič, bet nu Šinko arī pats krietni nomet apgriezienus lielā mērā uz viņu pleciem balstījās RFS spēle ilgu daļu sezonu. Šeit Dāvis Ikaunieks Lemājēč un netrāpa Darko. Mums tam vēl pusgadu arī pirms tam sezonā. Bet pārkāpums Paničam un diezgan nāc pārkāpums Mažeika, gan ne tomēr vilks laikam kārtīt ārā no kabatas. Nu, ko sacīs Mažeika, bija pilts pirkstus pie kabatas, bet laikam tomēr aprobežosies ar mutisko aizrādījumu. Stefanam Paničam nepiecēla kājās, viņš Blagojevič gribēja piecēlt, bet Slavko palika gribot, nu, bet nu, arī Panič palicis ir bez kārtītes. Un šeit, ka Stefanam pašam ir pārsests deguns, vai, a, nē, nav gan. Un visviems lūpu pārsts, ka jānotīra, visviems ir lūpu, pēc tam varēs atgriezties servis atpakaļ laukumā. Jā, Lemaičs ir labākais vārdguvējs Rīgas vēsturē, bet mēs skatāmies šo pirmo posmu viņam RFS kreklā, tad viņam pat ir labāk rezultātu nekā Rīgas rindās. Vidēji spēlē aptuveni 0,85 vārtus viņš gūst. No 13 spēlēm, šī 14. spēle, no 13 spēlēm viņš vārdus gūst nav tikai 4. Šeit ir galvenieks ar prēngu nedaudz apmainījās. Pašiem pat ne vārdiem, bet ne vienkārši emocijām. Šeit pārkāms pašam Šimkovičam, Paniņš ir atgriezies laukumā. Nu, un Valsdam Brausks jau spēlē flangos. Sikstens vēlreiz ar dūri. Abas divas reizes pārāk tēlu viņš no vārdsēļa laukuma bumbu neizsita, bet nu, tomēr savu pirmo uzdevumu viņš izdarīja. Pēdējā laikā arī pašam Kasparam īsti vairs nav stabilas vietas pamatas stāvā. Lai nebūs, mēs nevaruši nevarētu teikt, ka Ikstens aizdīta briesmīgu sezonu, ka viņa dēļ tika zaudēt punkti katrā otrajā spēlē, bet tomēr bija favorīti. Dabūja divas vislīgas komandas sev pretī pusfinālā otras līgas komandu karostu, bet arī tās vislīgas komandas bija nomināli vājākas. Meita un Daugavpils, šeit Rožers. Nu, jā, varbūt vai Jelgava bija favorīta Daugavpilī, bet nu, tomēr nosīt rangu zemākas komandas Jelgavai bija pretī. Šeit centrēm uz tālo malu prāsa stūri, bet neizprasa Fjodorovs šeit stūri. Nu, un skatāmies vēlreiz, kā mēs centrēm uz tālo malu. Un kurš šeit nospēlēs? Nu jā, Fjodorovam pēdējiem trāpīja bumpa pakaus, tā kā šeit viss pareizi. Tā kā Jelgava tiks darīts arī turpinājumā un arī izdosies šo sniegumu kvalitātes noturību stabilitāti iegūt šeit Girdvainis. Gandrīz podus sataisīja, bet nu, beigās bumpa zaudēja, bet daudz labākā pozīcijā nekā to varēja izdarīt, jo nu, gandrīz viņš uzskrēja virsū pretniekam, kurš būtu šo dāvanu gaidījis un piespēlējis Jagodinska muguras, bet šeit Ikstens ļoti lēcīgi pamet vārtus un bumbu noķer. Toreiz RFS bija vadībā 2-0 vārtus guva Maksims Vasiļevs Aleksejs Rosoha. Piedamām Rīga palika mazākumā, nu vai karām Dinamo. Kā toreiz tā saucās Viktors Golvīdziņas tika noraidīts. Tā citās spēles tiesnes bija tieši Golubevs, Debelko sūlaukumā un Ikstens vēlreiz ļoti labi iziet no vārtiem. Asistenta Karodziņš palika zemē, tā kā aiz mūras laikam nebija. Šeit Debelko atvainojas Ikstenam, jo divciņā drusku aizskāra kāja. Bet ja aiz mūras nebija, tad šeit drusku tomēr iekrita. Nu, pat grūtēji dzīvēt kaut ko Girdvainis, nevis Solovjos iekrita. Kā Rīga pagājušajā vasarā, kad iespējīgi pasarunāja sastāvu un principā to arī izšķīra sezonu slikteni, RFS tas neizdevās palika pat īsmā tikai sliktāk rezultātu ziņā. Kamešs, Rožers no to stadionā, tad laikam vajadzētu būt RFS. Tajā spēlē Mainiecē, 3-1 uzvarēja, diezgan pelnīt uzvarēja, bet tā arī palika spēlām vienīgā uzvara, pārējās divās spēlēs zaudējumi. Gan Skonto stadionā, gan arī Arkādijā, kur arī 1-0 bija. Šeit pārgams pret Dāvi Ikaunieku. Černomordija izpildījumā. Kā viņi apsēst Černomordijam šajā spēlē? Pētersons. Nu, daudzi spēlētāji abās divās komandās ir spēlējuši Latvijas kausa finālā citos klubos. Var Ikstam jau minēja, ka viņš trīs reizes ir kļūst par čempionu Jelgavas. Rindās, nu, nevis čempionu, bet kausa ieguvēju. Oļiks Laizāns ir kļūst par Latvijas kausa ieguvēju Ventspils sastāvā pirms 8 gadiem. Šķiet, tas jau bija pat pirms 8,5 gadiem. Tas bija Kamešs savainnieks 2011. Gadā. Tieši viņš
un viņu pārstāvētā Jūrmala VVV pretī Jelgavai, kas ir tobrīd izcīnīja savu pirmo kausu. Nu, tajos laikos vēl Jūrmalas rindās bija Igors Stepanos, Latvijas, vadīšos teikt, futbola leģenda. Komandas kapteins bija Romans Bezzubovs, tagad jau aģents, nu, daudz un dažādi pazīstami spēlētāji abās divās komandās bija. Tāpat arī Marks Zundners Jūrmalniekiem bija. Nu, un toreiz izšķiršo pendeli neiestigātas Kalniņš. Pendeļa sērijā. Toreiz Jelgava uzvarēja. Atkal divu cīņu. Dizgnāsa divu cīņu. Kā jau kausā pienākas bezkompromisa spēle. Pagaidām nevarētu teikt, ka rupja. Arī nevarētu vārtiem. Un trāpīja. Trāpīja mērķi Ritvars, bet nu, tomēr virsū griezās būt Miksenam. Un Miksenis arī labi nospēlēja. Nu, ielēs došiņi, ka viņš šeit īsti pat gribētams laikam īsti nevarētu, bet šeit būtu galvenais jautājums par to, kur viņš bumbāsiet. Un pirmais brīdinājums šajā mačā Antonijs Černomordijs. Ko nopelnu? Skatīsimies vēlreiz. Šo epizodi nogāza viņš seto, pēc tam arī Cigaņiku. Un dabūja arī brīdinājumiem. Vislīgai 4. Un pēc tam pat rījiem tad kausā tie ir 3 stā šeit. Sulaukumā krita. Jaguninskis, bet Mažeika nereaģēja, bet šeit gan viņš reaģēja, brīdinājums arī Blagojevičam pirms tam epizodu iepriekš ciet arī Šimkovič, tā kā, nu gan, divu cīņu sāka mums kļūt ar vien vairāk, bet nu šeit Blagojevič vienkārši apturēja pretzvirku, pat varētu teikt diezgan attaisnības. Šeit labi galā nospēlē Seto. Nu, augumā, īsmā nezinu, Ražansi sastāvs RFS, iespējams, arī tas ir izdarīts ar mērķi. Nu, jā, lai gan, protams, ir gan Savaņies, gan Blagojevič, arī Šimkovič, nav varbūt. Varbūt pat neaugumā, bet nu, tie ir spēlēki divu cīņu ziņā, domāju to. Dāvis Ikaunieks pret Černomordiju, Dāvim jābūt ātrumu pārsvaram, arī kustīgumu pārsvaram, piespēlēni Šimkovičam gar vārtiem, un 9-0! Darko Lemājič! Uz ģērtuvēm vārtus gūst nevis Rīga, bet RFS. Ļoti labs pretzvirkums RFS. Šie vārti varētu teikt, ka pat īsti diezgan neloģiski spēles gaitai, bet tomēr Lemaičs panāk 12-0. Jau otro reizi viņš iesit savai bijušajai komandai. Nu, šis jau ir ļoti nopietns pieteikums uz uzvaru šajā mačā. Ar abām divām komandām tikamies pēc minūtēm 15, bet pārtraukumā būs labākās epizodes no iepriekšējām kausa spēlēm, gan no vakardienas Liepājām, bet arī tagad vēlreiz Lemaičs vārtu gūms. Ikaunieks Šimkovičam vispirms zonā un pēc tam ir labs Tomāš centrējums, tāds zemais centrējums un Darko izklupienā bumba arī ļoti labi pielaboja. Aiz muguras ļoti labi piespēlēs muguras šeit aizsargam, Černomordijam nekāda varianta un 2-0 RFS labā. Lai kā tikamies pēc minūtēm 15, bet pārtraukumā labākās epizodes nu, vairākām kausa spēlēm. Kustībā samainies vēl centra aizsargi pozīcijām, ka atkal var celt sodlaukumā. Nomāna gan Šimko. Otrais mēģinājums, Lemaičs ar galvu, Blagojevič, nu un virsu Ozolam. Vai sanāks pretzvirkums Rīgai, meklē iespējas Roberts, bet tā arī iedrošana arī ir galvenie kandidāti. Iešanē uz mājiņu, kas zina, varbūt spēles beigās nodara arī Elvis Stuglis, un viņa auguma centimetru un arī pieredzes kā uzbrucējiem. Rožers bumba atgūst, joprojām Rožers, šeit pārkāpumu nav rāda Gediminas Mažeika. Lietuviešu tiesneša brigāde atgādina šo maču apkalpo. Pirmā spēle šā zonā Mažeikam Latvijā, bet ne pirmā karjerā ir jau viņš tiesājis. Arī ar Zemniekiem ir tiesājuši Latvijas kausa, kā arī tur. Nav pirmais gadījums šāds, un šeit jābūt brīdinājumam Darko Lemaičam. Diezgan ātri viņš nospēlē pret Stefanu Paniču, nevajadzīgi asi, divi servi, divu cīņā pārstāpus, vai arī tomēr prengam, mums prengam tomēr, jā. Nu, šeit mēs vēlreiz redzēsim, kā Rožers arī nokrita, nu, duši un arī jāpiekrīt šeit Mažeikam, ka Blagojevič Mājič spēles apmeklēja arī Japāņi Sato, Seto Vemlēs, kas slidnoši maz bija redzējis spēlēs. Un šeit vēl viena nāca tilciņa, pārkāpums gan Rīdzniekam, lai arī tieši viņš pirmais saķēri kāju, viņš arī dabūs brīdinājumu. Fjodorovs ir šokā, par ko šeit būs zeltnā kartīta viņa komandas biedram. Rāda Mažeika, ka bijis kustība ar Elkoni. Oļiks Laizāns, tas ir, kurš ir cietis un kurš arī dabūs brīdinājumu, nospēlēja viņš asi pret Solovjo laikam.
Laizāns ir uz ceļgaliem, atpakaļ kājās un arī saņem brīdinājumu. Tā kā jau redzam vēlreiz šo epizodu. Jā, tas ir solojos. Nu, jā, protams. Šeit jāpiekrīt Mažeikam. Pēc tam jau pēc sitiena solojos varbūt tīšām, varbūt netīšām trāpīja kājā Laizānam, bet pārkāms pašam Oļegam šeit ir jāpiekrīt ar šo Mažeikam. Gan jau kolēks paskatīsies atkārtojumu, arī pats ļoti labi redzēs šo kustību ar Elkonu, kas arī droši vien nebija apzināti, bet tomēr tika veikt. Laizāns dusmīgi met ar Blagojeviču un Černomordijas. Tā kā pa divām kartītēm abās divās komandās. Un Šimkovičs izpildīs stūrstienu, prasa gan citu bombu, arī varbūt vienkārši pavalk laiku, lai gan jau vēl diezgan daudz ir jāspēlē, 33,5 minūtes. Vai arī vienkārši varbūt mīksta tā bumba bija, ko Šimkovičs bija paņēmis. Un tagad ir dota arī Mažeikas silpe ievadīt bumbu spēlē. Nu, drīz gan vajadzētu būt pirmajām spēlētājiem mājiņām Mihailam Koņevam, bet pagaidām jāaizstāvās. Un 3-0! Darko Lemājičs 12. Reizi gūst vārtus RFS kreklā. Un tikmēr kreklu pazaudējis laukumālā viens no RFS līdzutējiem. Un šis jau ir ārkārtīgi liels pieteikums uz debiju finālā. Blagojevičs ar Dambrausku jau svin laukumalā, svin arī RFS līdzutēji. Un skatāmies vēlreiz. Divi vārti pēc stūra sitienam. Tas gan nav piedodams Rīgas komandai. Un šķiet, ka vēl bija rikošets pret Rīgas spēlētāju vai pret Prengu vai pret kādu citu. Bet šķiet, ka trāpīja pagaidām labākajiem transferiem. Nu, transfers gan tas nebija pārgāja kā brīvais aģents, bet nu, viena labākajām pārējām. Redzam arī pirotehniku, kas RFS spēlēs diezgan reta parādība tomēr. Un vēl viens brīdinājums, šoreiz jau Solovjevam. Un trešais brīdinājums RFS komandai. Redzam Dāvi, bet aiz muguras Krekāzes bija Solovjos, nevis Sikaunīgs. Nu, šeit, protams, ar rokām uzgruži viņš Fjodorov. Šeit ir kādu jautājumu. Nu, redzam pirotehniku RFS sektorā. Priecē tas, ka arī RFS fani pamazām apgūst, kas ir futbola kultūra, fanošanas kultūra, jo pēdējo pusgadu laikā roši arī tajā ziņā RFS fanu sektors diezgan progresējis. Rīgas fanu sektors īsumā jau pirmajos mēnešos, bet tiek galā ar šo stūru RFS. Blagojevičs var sanāt labs pretzbrukums, šeit Šimkovičam būs aizmuguri parātri, Šimkovičs šērsoja centra līniju un šeit ietviešu tiešanas brigāde kļūdījās. Girdvēns uzvar divu cīņā, Šimkoviču, bet tomēr Girdvēni ir pārkāpums. Nu šeit Šimko gan diezgan neglīt nospēlē, no muguras Sprengam, protams, ka gribētu pavalkt laiku, bet šādi rieģēt gan nevajadzētu. Par to var arī mierīgi iedot dzelt nokārtīt vienam pašam Šimkovičam, jo viņš bija galvenais vainīgs šajā epizodē. Mažai kābiem diviem aizrādīs, gan jau tikai mucki aizrādījumi iztik šajā epizodē. Redzam vēlreiz. Pavalka laiku Šimkovičs un tagad šī kustība roktu viņa būs, jā, nu, nevajadzīgi šeit pagrūda Šimkovičs. Ikalnieks būs pirmais pie bumbas teikniņš garām Armandam, ties gan neātrumā nāks vēl atpakaļ Šimkovičam, Tomāš bumbu pietur, bet tomēr zaudē, un tagad gan dabūs brīdinājumu. Šimkovičs arī pilnīgi diek kārtīt, nu, Šimkovičs ir emocionāls spēlētājs, kurš bieži šādi izlādē savas emocijas parasti, tas ir pie zaudējumiem vai pie neizšķirtiem, kad ir dusmīgs Tomāšs, kāpēc viņš ir dusmīgs tagad grūti pateikt, bet izlādējās Šimkovičs uz Sanseņš reķinu, trāpīja kārtīgi pa kājām Fjodorovam, Fjodorovs klibo un izsās, ka nevarēs šobrīd turpināt maču un spēlētāju maiņa iespējams, ka viņa tur vairs nebūtu. Ar galvu! Un Černomordijs savā dzimšanas dienā gūst vārtus. 1-3, varbūt vēl pēdējā cerība Rīgai būs. 12 minūtes rastīt vēl palikušas pamatlaikā, vēl kompensācijas laiks un pēc stūra iesit arī Rīga. Antonijs Černomordijs, Latvijas izlases vārtsargs. Redzam vēlreiz Višņiko centrējums. Un Černomordijs sīties. Nu šeit nekādu variantu izsanām, bet jautājums, kurš sēdz Černomordiju, šeit Klimājičs bija atbildīgs par Antoniju. Un šo 27. oktobrī bija paredzēta mājas spēle pret metu. Šeit Paničs dabūt zelt no kartīt.
pret Darko Lemaiču. Arī nepratastē, pats laikam saprot, ka trāpīja. Vārdus gan pārmēram Mažeiku, bet nu, laikam bija diezgan labi saprot. Nu jā, nospēlēja sejā. Tait jau, ko teiks Mažeika? Mažeika silp. Silpē un RFS pirmo reizi klubu vēsturē spēlēs Latvijas kausa finālā. 26. Oktobris Jelgavā Zemgales Omskajā centrā Jelgava pret RFS. Četri kausi jau ir Jelgavas īpašumā. RFS vēl neviena kausa nav un šī trofeja var kaut nedaudz glābt RFS sezonu, ja tā tiks, protams, izcīnīta. Rīga pēc trim kausa fināliem šoreiz apstājas pusfinālā, divi zaudēti fināli.